Tagad mēs runāsim par trim galvenajiem principiem, līnijām. Trim galvenajiem līnijām. Trīs galvenās līnijas. Mēs atceramies, ka ja stars iet paralēli galvenajā asijā, paralēli šai līnijai, tad, kad viņš izies cauri lēcei, viņš ies cauri fokusa punktam. Tas ir viens. Nākamais. Ja stars iet cauri fokusa punktam, piemēram, šeit, iedomājieties, ka viņš izgāja cauri fokusa punktam, tad, kad viņš, un ja jums nepietiek jūsu lēcas, jūs vienmēr varat to pagrināt, ja? Tad, kad viņš izies cauri lēci, viņš kustēsies paralēli. Vai ne? Un trešā līnija. Ja stars kustās cauri lēcas vidum, ja, šeit viņš kustās cauri lēcas vidum, tas netiek lausts. Un viņš kustās taisnā līnija tā, kā viņš kustējās. Šis ir trīs galvenākās un svarīgākās līnijas, kas jums jāatcerās, kad jūs zīmējat lēcas. Līdzīgi ar izkliedētāju lēcu. Ja stars kustas paralēli šai tai līnijai, paralēli galvenai optiskai asi šai līnijai, ja, tad stars kustas paralēli, viņš kustēsies arī cauri fokusa punktam. Bet šeit ir mazliet grūtāk. Jums būs jāsavieno šo punktu ar šo punktu, ar šādu līniju, un tad jāturpina to šeit. Šī būs stara trajektorija, bet šī būs tā līnija, ar kuru jūs savienojat divus punktus. Atvainojiet, man nav lineāli, tā sanāk. Nākamais, ja stars kustās cauri lēcas vidum, tad viņš turpinās arī kustēties cauri lēcas vidum. Es ieteiktu uz šīs vietas iepauzēt un apstāties, jo savā izkliedētai lēcei jums pietiks ar divām līnijām. Īstenībā savā lēcei arī. Bet izkliedētāja lēcei, lai netaisītu kaut kādas ļoti sarežģītu zīmējumus, divas līnijas pietiks.